kam tā ir. Gudrība ir labāka par mantojumu. Un kad cilvēks gudrība, ja viņam ir gudrība, viņš jūtas tikpat droši kā tad, kad viņam ir nauda, vai ne? Nu? Bet vai bagāts cilvēks vienmēr ir drošs? Viņš vienmēr ir drošībā. Vai bagāts cilvēks vienmēr ir laimīgs? Te bija rakstīts, citā tulkojumā ir rakstīts, tā, laba ir gudrība klāt pie mantas, un tā ir veiksme visiem, kas redz sauli, jo gudrība paglāja tāpat kā nauda. Un gudrība, zināt, ir ieguvums, tā uztur dzīvus tos, kam tā pieder. Te rakstīts, gudrība paglāja tāpat kā nauda, vai ne? Es gribu teikt par to, ka nevienmēr, kad tev ir nauda, nu, kā lai pasaka, nevienmēr, kad tev ir nauda, tad tu esi bagāts, vai ne? Ir cilvēki, kam ir daudz mazāk nauda, bet viņi ir gudrība, viņi ziedo, viņi grib saņemt no Dieva šo gudrību, kā pareiz šo mantu, šo naudu, šo, nezinu, mums patīk teikt, svētības, vai ne, bet ne svētības nevienmēr ir nauda un manta, vai ne? Svētība ir tas, ka mēs esam veseli, svētība ir tas, ka mēs esam šorīt pamodošies vispār, ka Dievs mums ir Dievs vēl vienu iespēju. Un es gribu teikt, ka kā to gudrību var dabūt? To gudrību var dabūt ziedojot, nesot pienesums, slavējot ar slavu, vai ne? Tas atver debesis, šos debesu logus, ar kuriem atnāk tā gudrība, kad svētais gars var, mēs dodam vienkārši, atdodam Dievam to, Dievu ziņā noliekam visu to. Un Dievs dod mums gudrību. Kā ar šo mantu rīkotos, nevis tā, lai viņi tā slīd caur mūsu rokām. Vienkārši mēs esam bagāti, un mēs tikai tāpēc, ka mēs katru dienu ceļamies un skrienam un raujamies, un mēs reāli tam neredzam, it kā mums ir nauda, bet mēs neredzam jēgu, jo mēs esam paši pārpērušies un pārnoguruši. Tāpēc ir teikts, ka, ja ir gudrība, tad tu esi tikpat drošs kā tam, tad, kad tev ir daudz naudas. Un es gribu, lai mēs atveram vaļā romiešiem. Tā, kur nav palika. Romiešiem 11 un 29. Pantiņš. Es kāds divas nedēļas jau dzīvoju šito ten vārdu. Rakstīts, Dieva žēlastības dāvans un aicinājums ir negrozāms. Edvards teica, ka citā vietā bija ka? Neatceļams. Man jaunajā tulkojumā rakstīts, ka Dieva žēlastības dāvans un aicinājums ir negrozāms. To, ko Dievs ir nolicis tavā dzīvē, viņš jau tad, kad pasauli tika radīta, viņš kaut ko jau ielika. Viņš jau ir paredzējis visu tavas dzīves sekundes. Man patīk, kā mācītājs Valdis teica. Viņš jau zināja, kad tu ies pa Dievu ceļu, kurā brīdī tu noies nost no viņa, un kurā brīdī tu atnāks atpakaļ. Viņš jau to visu ir paredzējis. Viņš jau to zināja pirms vispār tā pasaule. Vai ne? Un es gribu teikt par to pašu gudrību. Ka tās lietas, ja mēs gribam saņemt tās lietas, ko Dievs ir nolicis mūsu dzīvē, kas atver atkal tos pašu debesu logus? Ko? Atkal atver slāva, upur, ziedojumu, pienesumu, vai ne? Vai tu gribi saņemt šo gudrību savā dzīvē? Vai tu gribi saņemt šos apsolījumus, tās žēlastības dāvans un redzēt savu aicinājumu savā dzīvē? Gribi to redzēt? Vai ne? Mēs visi gribam redzēt. Tas tā kā skolā bērniem visi saka, mums ir pienākums, bet mums ir arī, nu, mums ir tiesības, bet mums arī kaut kāds pienākums ir. Vai ne? Ja mēs gribam, Dievs saka, nevis, nu, tā kā, Dievs dod man, tad es tev. Vai ne? Tā tas nestrādā, strādā otrādi. Dievs saka, liec, tu man viens soli pretī, es tev divus iešu pretī, vai ne?
Tāpēc es jūs aicinātu šodien ziedot, lai, ja jūs gribat saņemt šo Dieva aicinājumu. Un nevis tā, ka, nu, ai, šodien svētdien, kas man te palicis ir pēc nedēļas, un rīta alga, kaut kas tur, ķipa, nu, kaut kas tur būs, nezinu, kas man tur kaut ko jāsagrabina vai ne. Ziedot tā, it kā tu dāvinā, tu dāvā, dāvini kādam. Taču nepatīk, nu, tu paņem rokās, nu, tur aploksni, tu uzdāvi, pieņemsim, tur gling, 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 iekšā viss tur grab, un tu nezini, kuram patīk, ka maksas smaksa monētām pilns. Ko? Patīk kādam? Es, pieņemsim, nevaru ciest, ka man maksas pilns ar monētām. Man patīk tos labāk, ja man maks būtu svar tik pat, ja viņš būtu pilns ar 520 eiro gabu. Vai ne? Viņš būtu tik pat smags, cik monētas. Iedomies, kā Dievam patīk tos, viņš paņem tur tev iekšā, tur ir tik spainis pilns. Tad mēs kārtīgi esam noziedojuši tur iekšā 20 eiro tikai, vai ne? Vai, tev, vai tas spainis tik pat pilns un tur ir 5000 iekšā vispār tik pat smags, vai ne? Ko? Gribētos taču saņemt tādu dāvanu, vai ne? Nes, kad tu paņem aploksni, tev, es tev nosvētīju. Tad ir, o jā, šī te būs. Atrajā tur piecīts tikai, nu tā, monētās, vai ne, pa vienu centu. Tāpēc es aicinātu ziedot šodien no sirds. Tā kā Dievs jums runā, kā jūs, cik parādījām, cik stipri tu gribi šo mantojumu šodien saņemt, cik stipri tu gribi redzēt šo aicinājumu savā dzīvē. Upurs arī parāda to, cik ļoti tu viņu mīli. Tu var savai meitenē nest, nezinu, tur plasmas rozi. Vienreiz 5 gados viņa nekad nenovītīs, zin kā. Var nest katru otro trešo dienu rožpušķi, vai ne? Tā kā tā es jūs aicinu. Lūdzu. Es zinu, ka mācījies Aleksējs arī saka, man nepatīk, kad skan monētas. Man patīk, ka čaukst. Vai ne? Ko? Ceļamies kājās un nosvētam. Vai ne? Svarīgi, kā bija Bībelē, vai ne? Kad tā, kā viņa sauc? Kad sieviete atnes to pēdējo, kas viņai bija, vai ne? Vai ne? Tas, ka tev, nu, es tagad saku, nu, papīrs, vai ne? Tas nenozīmē, ka tagad ir, tev nav, un tāpēc es nenākšu ārā ziedot, tāpēc, ka man makā viss monētas. Runa ir par to, cik tev Dievs uzrunā. Viņš neliek vairāk, kā tev ir, vai ne? Viņš neteik, nu, ka tev makā nav tur 10 000, un viņš neteiks, tad noziedo man 10 000, vai, nu, upurē, jā, nu. Viņš saka, tādos apmēros, kā tu vari, viņš neliek lielāk krustu, kā tu vari panest vispār. Vai ne? Tāpēc pateicies par to, ko Dievs tev ir devis. Es tev pateicos devis tās par to, ko tu esi mums devis katram, ka tu esi mums katram devis kaut kādu redzējumu, kaut kādu mērķi dzīvē tās, ka tu esi mums katram nolicis savu aicinājumu tās. Es tev pateicos, ka tu esi mums, ka tu mūs svētī tās, ka tu mūs šorīt vispār ļauj pamosties tās, ka tu esi mums ļaus būt veseliem, ka tu mums ļauj redzēt visu skaisto, ko tu esi radījis apkārt tās, ka tu ļauj mums būt pie šī altāra tās, ka tu ļauj mums runāt, ka tu mums ļauj sevi slavēt tās, pat neskatoties uz tām lietām, ko mēs darām mūsu dzīvēs, apzināt vai neapzināt par mūsu grēkiem vienalga tās.
Tu vienmēr mūs gaida ar atplastām rokām tās. Tu esi žēlastīgs, tu esi milstības pilns. Kungs, un es pateicos par šiem ziedojumiem tās. Es pateicos par šīm atvērtām sirdīm tās, ka tu redzi, ka šie cilvēki tev mīl tās, un ka viņi šodien ir šeit, lai dzirdēt, lai saņemt, lai saprast, kāds ir dzīves, kāds ir viņas dzīves mērķis, kāds ir viņas dzīves aicinājums. Mēs gribam saņemt šos tavus žēlastības augļus tās. Kungs, mēs esam šīs tavas žēlstības dāvanas, kungs, mēs lūdzam atvert savus debeslokus šodien par mums. Tavs runā uz mums un dod mums saprast, dod mums dzirdīgas ausis, kungs, un skaidrs sirdi, lai mēs dzirdam, lai šī nav tikai vārdi, lai šī nav tikai kārtējā reize, kad mēs esam draudzē tavs, bet runā uz mums. Debes tavs, mēs gribam dzirdēt, Jēzus vārdā, amen. Kungs, mēs arī paceļam pretīm Tev šīs desmās tiesas. Kungs, kas atver debesis, mēs Tev paceļam pretīm, kungs. Mēs lūdzam pieņem, kungs, lai Tev svētība ir par katru šo nāmu. Mēs Tev pateicamies par šiem svētību avotiem, kur Tu atveri Jēzus Kristus vārā, kungs. Mēs Tev slavējam. Lai atvērts debesis ir par šo cilvēku nāmiem, par šo cilvēku dzīvēm, par viņu ģimenēm, Jēzus Kristus vārā, lai Tavu mīlestību var izlieties, lai tas, ko par šo naudu mēs nevaram nopirkt šajā pasaulē, lai tas izlīst, lai tas izlējās par viņu dzīvēm, Jēzus Kristus vārdā. Kungs, mēs Tev pielūdzam, mēs Tev pateicamies. Tu esi alfa un omega, Tu esi sākums un gals. Tu esi mūs radījis pēc savu tēlu un līdzības, Tu esi brīnišķīgs mūs radījis, un mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, ka Tu esi atklājis šo gudrību, šo noslēpumu, ieiet Tavos likumos, ieiet Tavā svētībā, kungs, lai Tavs debesu logi pār mūsu dzīvēm būtu atvērti. Halleluja! Halleluja! Amen! Amen! Halleluja! Jā! Tad, kad mēs runājam, Dievvārdā ir teikts ar kādu mēru jūs mērīsit, mēs varam apsēsties. Amen. Paldies Dievam, ka viņš svētī mūsu roku darbu. Amen. Tavs roku darbs ir svētīts. Tev ir kaut kāds darbs, ar kur tu esi svētīts, un paldies Dievam par to. Un mēs atceros tad, kad viena no mūsu dzīves daļas, liela daļa ir tātad saistīta arī tieši ar šo laiku, mēs veltam, lai mums būtu šī svētība, lai mēs varētu šīs bagātības iemantot, mēs ejam uz darbu, mēs strādājam, mēs cenšamies, mēs lūdzam Dievam, lai mums ir izdošanās tiem, kam savs biznes, tiec lūdzu Dievam, lai Dievs atver kaut kādas jaunas iespējas un redzēt, kā attīstīt šo savu darbu, savu lietu. Bet vienalga, tad, kad mēs padomājam, vakar mēs bijām uz šo lūkšanu, mēs tur arī ar tiem slavētājiem mēs runājām. Tas, it kā, jā, tev ar prātu, tu saproti, ka kalpotam kungam un pārējās lietas tiks pielikts klāt. Un, ja mēs skatāmies no Dieva vārda perspektīvas, tad finanses, tā ir tā pieliekamā lieta, kas nāk klāt, tā ir Dieva svētība, kas nāk klāt tiem, kas Dievu mīl, tie, kas viņam seko, tie, kas cenšas piepildīt viņu prātu, viņu darbus uz šīs zemes. Bet dažreiz ir tik grūti to, ar prātu saprot, bet tad, kad nonāk pie darīšanas, tad ir jāizvēlās, jāizdara kaut kādu pareizi izvēli. Un tā kā mēs runājām vakar Rīgā, ka viens no tiem slavētājiem viņš raizējās par to, kur viņam dzīvokli citu vajag atrast. Un it kā ar prātu saprot, kalpot tam kungam slavē, un Dievs atvērs visus šos ceļus. Un Dievs atvērs arī. Amen. Un mēs pēc tam lūksim arī par vajadzībām. Šodien ir trešā svētdiena, šodien ir zīmes un brīnumi. Ir brīnumi, mums patīk, mēs ieraugam zīmes un brīnumi, tas ir lielākajā daļā gadījuma. Mums patīkās, ka tā zīme un brīnumi, tas ir svētības, vai ne? Viena daļa ir, kad arī finansiālas svētības, kad atnāk tev kāds uzdāvina, nosvēta, pasaka, man Dievs sirdī teica, iedot tev, un tad es gribu tev svētīt ar to. Un ir lietas, kad zīmes un brīnumi, kad mēs dziedināšanu saņemam. Un šodien mēs arī lūksimies pēc Dieva vārda, mums nekas nav jāizdomā jauns, mēs lūksim, lai Dieva gars strādā caur mūsu rokām, jo mēs esam tikai trauki. Amen!
Mēs esam trauki, mēs varam cits par citu lūgt, un tāpēc mēs esam draudze, tāpēc mēs esam viens otram doti, lai mēs varētu aizlūgt. Un tad, kad ja tev ir grūtības, tad tev apkārt ir cilvēki, ir draugi, varbūt tās, kādu tu pazīsti vairāk, kādu tu vairāk esi sadraudzējies, bet nepaliec grūtībās nekad viens, jo vienotība ir spēks. Un ja vismaz divi vienojās lūkšanā, vienojās vienā prātā, tad Dievs var atnākt, un viņš redz šo mūsu saucienu, un tad mēs redzam šos Dievu darbus. Un tādā veidā Dieva slavu vairojās. Un par finanšu brīnumiem mēs varam atcerēties apostulu Pāvilu. Es dažreiz kādu laiku atpakaļ arī runāju par to, bet ja mēs palastam šīs vēstules, es tagad nepateikšu, kam viņš to sūtīja, bet viņš vienai no draudzēm sūtīja. Viņš teica, paldies jums par jūsu centību tajā, ka jūs vēlaties cenšaties manu no šo Dievu darbu palīdzēt šai darbā. Visi zina šo rakstvietu. Tas kungs piepildīs katru manu vajadzību, piepildīs katru jūsu vajadzību pēc savas bagātības slavā Kristu Jēzu. Amen? Šo daļu mēs visi atceramies, un mēs gribētu, lai tā notiekās, vai ne? Bet mēs aizmirstam to otru lietu, ka viņš teica, tad, kad tu dari manu darbu, tad es piepildīšu. Tad es atnākšu un piepildīšu, jo visur ir šīs derības nosacījums. Mums patīk šie apsolījumi, un bieži vien mēs, kā cilvēki, es gribu šos vārdus, bet mēs to nosacījumu kaut kā palaižam garām. Un tur bija šajā visā kontekstā par šo rakstvietu. Pāvils teica, tad, kad jūs, paldies jums, ka jūs esat nu, rādījuši savu priekšzīmu ar to, ka jūs sagatavojāt upuri. Jums nebija tur varbūt tik daudz šīs finanses vai kaut kas, lai jūs varētu sūtīt šīs dāvanas, lai manai kalpošanai, lai es varētu tur celt jaunu draudzi atvērt vai tur palīdzēt tur cilvēkiem. Bet jūs darījāt pēc tā, kā jūs varējāt. Un caur to, caur šiem labajiem darbiem, Dievam vairojās slavu. Arī tādā veidā mēs vairojam slavu mūsu kungam. Un to tu var vienmēr atcerēties, ka tiem labajiem darbiem, tad, kad mēs, piemēram, vienkārši, tad, kad mēs lūdzam par vajadzībām, ir cilvēki, kas ir likuši cerību uz Dievu. Viņi cer, ka viņi tic, ka šajā zīmīt iemetot vai paņemot šo salvetīti ar matēriju aiznesot pie slimnieka, kad Dievs atnāk, Dieva gars atnāk, Dieva dziedinošais spēks atnāk. Un tad, kad viņi redz, tad kas vairojās? Dievam slāv. Viņi saka, halleluja, Dievs palīdzēja, Dievs atbildēja, Dievs ir dzīvs. Un tādā veidā ar šiem zīmēm un brīnumiem mēs redzam, ka Dievs ir ar mums. Un es gribētu uzmundrināt šodien tevi. Vienkārši paskatīties, es pēc tam paaicināšu vēl, varbūt tās ir kāda liecība, tu var padomāt vēl, kamēr mēs lasām Dievu vārdu, varbūt tās tu gribi padalīties, iedrošināt. Jo tad, kad mēs uzvaram vēlnu ar Kristus asinīm, tas nav mūsu nopelns, tas ir Kristus asins, tas ir Dieva upurs un ar liecības vārdu par to, ko Dievs dara mūsu dzīvē. Varbūt tās no dažādām dzīves sfērām mēs katrs piedzīvojam, bet es zinu, ka Anatolijas kaut kādu laiku apakaļ piedzīvoja tādu brīnumu, var teikt, jā. Varbūt tās Anatolijas pāris vārdos varētu pēc tam liecināt, varbūt tās Andrejam ir vai Egīls vai vēl kāds ir piedzīvojis. Un šeit puiši, kas paši ir dzīva liecība, dzīves Dievu darbs, kurš Dievs ir mainījis, viņi arī liecinās un stāstīs nedaudz par sevīm, par tikšanos. Tātad 103. psalms teica to kungu mana dvēsele un viss, kas manī viņa svēto vārdu. Teica to kungu mana dvēsele un neaizmirsti, ko viņš tev labu darīs. Neaizmirsti tos brīnumus, ko viņš tev labu darīs. Viņš piedod visus tavus grēkus un dziedē visas tavas vainas. Amen. Viņš izglāba tavu dzīvību no pazudināšanas un vainago tevi ar mīlestību un žēlastību. Viņš bagātīgi iepriecina tevi vecumā ar svētīgām dāvanām. Amen! Tā, ka tava jaunība atjaunojas kā ērglis, tas kungs piešķir taisnību un tiesu visiem abēdinātajiem. Viņš mūzumu atklāja savus ceļus un rādīja Izraela bērniem savus darbus. Un tā tālāk tu var lasīt. Kad Dievs atklāja savus ceļus, mēs atgriežamies, tā ir atkal šī gudrība.
šī gudrība, par ko Andrejs runāja, kad mēs atveram debesis, kad Dievs dod šo gudrību. Un Dieva aicinājums, viņa žēlastības dāvanas, tātad tās nav mūsu nopelnītās dāvanas. Jā, mēs atnesam, Dievs saka, sējas un pļājas likums nebeigs darboties. No radīšanas viņš pateica, būs sēšana un pļaušana, būs rīti un būs vakari, un tas viss tā notiek. Un mēs redzam, ka pavasarī mēs iesējam, rudenī nopļaujam, un tas Dieva likums darbojās. Un tāpat tās arī, kad mēs sējam labos darbos, kad mēs sējam Dievu darbā, kad mēs atnesam pie Dieva altāra, noliekam šos pienesumus, tad mēs arī redzam šo svētību, kas atnāk mūsu dzīvē un saņemam arī šo gudrību. Un tās ir, bet ir tāda šī sēja un pļauja, bet žēlastības dāvanas, tās neviens nevar atcelt, tās Dievs ir Dievs jau. Un aleluja, slavu Dievam par to, ka neviens nevar izmainīt. Ne viņa žēlastības dāvana, ne to, ka tu esi aicināts. Tu esi aicināts, Dievs tev mīl, Dievs nekad tev nenosod, viņš mīl cilvēku, bet viņš neieredz grēku. Tāpēc cilvēkam ir jācenšās pārģerties, jaunās drēbēs, svētam, jāmaina savus prāts, lai domātu par to, kas šķīsts un taisnis, kas tīkams tam kungam. Un mēs varam atvērt, tātad teica to kungu man dvēsele, un viss, kas man ir viņa svēto vārdu, teica to kungu man dvēsele un neaizmirst, ko viņš tev labu darīs. Jo viņš piedod visus grēkus un dziedē visas, to var lasīt, manas vainas. Viņš izglāba manu dzīvību no pazudināšanas vainago mani ar mīlestību un žēlstību. Viņš bagātīgi iepriecina mani vecumā ar svētīgām dāvanām. Tā kā mana jaunība atjaunies kā ērglas. Amen. Amen. Un tu var iedrošināt katru rītu ar šiem vārdiem sevi. Un mēs, tā kā mēs runājam par brīnumiem, viena daļa brīnuma, tās ir, nu, kā es teicu, svētības, tās ir finanses, šī joma, kas nu, ļoti saistīta mūsu dzīvi, bet ir otra lieta veselība, bez kuras mēs šīs finanses nevaram nemaz iegūt. Un tie, kas ir dzirdējuši Egīla liecību, kad tad, kad tev no veselības, tu nevar ar savām rokām varbūt pat strādāt, un tad vēlns tev aplaupot veselību, viņš aplaupa tev arī citās jomās. Un mēs varam atvērt varbūt Lūkas evaņģēlī. Un ja mēs palasam, Lūkas, viņš bija ārsts, un tāpēc viņš arī ļoti daudz ir arī nu, tā, par dziedināšanu arī daudz šeit ir nu, pieminēts tieši Lūkas evaņģēlijā. Un un šeit mēs lasot, mēs varam ieraudzīt, viņš tātad, Jēzus, tas ir Lūkas evaņģēlijas 4. Nodaļa un no 38. Panta. Bet cēlies no sinagogas, viņš nonāca Simaņa namā, bet Simaņa sievas māte gulēja slima smagā drudzī. Un viņas dēļ tie viņu lūdza. Viņš tai piegāja klāt, pārliecās par to un apsauca drudzi. Un tas to atstāja, un viņa tanī pašā brīdī uzcēlās un tiem kalpoja. Saulē norietot, visi, kam bija kādi neveseli, ar visdažādākajiem kaitēm, bija tos atveduši pie viņa, bet viņš ikvienam no tiem uzlika rokas un tos dziedināja. Arī ļaunie gari daudzus atstāja, kliegdami un saugdami, tu esi Dieva dēls, bet viņš tos apsauca neļautiem runāt, jo tie zināja, ka viņš ir Kristus. Bet šoreiz vairāk mēs varam redzēt, ka viņš dziedināja visus. Viņam nav nekā neiespējama. To mēs vēlreiz šodien varam atcerēties, domājot par Dievu darbiem, Dievu brīnumiem, ko jau esam piedzīvojuši un ko mēs vēl cenšamies piedzīvot, ceram piedzīvot un ticam, paļaujamies uz Dievu kaut kādās situācijās mūsu dzīvē. Un šeit mēs redzam, ka viņš piegāja klāt. Šo sievas māti, Pētera Sīmaņa sievas māti, viņa dziedināja un drudzi. Viņš apsauca, drudzis atstāja, un viņa tanī pašā brīdī uzcēlās un tiem kalpoja. Un šis dažreiz liek aizdomāties, kad bieži vien gadās, kad cilvēks saņem dziedināšanu, bet viņš vairs nekalpo Dievu. Viņš aizskrien savās lietās, viņš aizskrien
savās kaut kādās darīšanās, un tāpēc svarīgi ir arī tad, kad tu esi saņēmis to, ko tu esi prasījis Dievam, dziedināšanu, svētību, materiālu vai kaut kādu savādāku attiecībās vai vienalga, kurā dzīves sfērā, tad pēc tam neatstāties no Dieva, turēties pie viņa. Un paldies Dievam par katru no jums, kas kalpo, kas ir uzticami. Amen, tu var pateikt, paldies Tev, Kungs, ka Tu dod man šo spēku, dod man gribu, gribu turēties pie Tevis un neatstāties. Halleluja! Halleluja! Varbūt es paaicinātu, varbūt Anatolijas, vai varbūt kāds, kas piedzīvojas varbūt pēdējā laikā, vai tagad, kad brīnums kaut kas noticies, Egīles, kur rāda, viņam ir ko padalīties. Un es aicinu, tad uzklausīsim. Paldies. Mēs nu patās bijām dzīvības avotā uz lūkšanu vakaru. Un nebija mūsu mācītāja. Un es jautāju sanitāju, kur Ines viņa? Vēlāk man atnāk īziņa, Ines es likt ar sirdi. Un kas ir nevīžība? Nevīžība ir, kāds varbūt ir lasījis grāmatu par ticīgiem cilvēkiem, kur bijuši debesīs, un Dievs atgriezis atpakaļ. Un es lasīju tādu grāmatu, un tur Jēzus rādīja šim cilvēkam tā kā noliktavu, kur pilns ar cilvēku ķermeņa daļām. Rokas, kājas, acis. Un saucās, kas tas ir? Jēzus teica, nepieprasītās svētības. Ņivos triebuvanē, blagaslavieņē. Tev ir slimība. Es tur iešu uzbāsties tam Dievu kalpam, lai viņš aizlūdz par mani. Tā ir nevīžība. Tā ir nevīžība vienkārši. Tev ir jāņem tas, ko Dievs priekš tevis ir sagatavojis. Nu, lūk, Inesē slikt ar sirdi. Un pirmā doma, viņi pa daudz kalpo un nopūlas un tā. Bet tāds ticīgo pulks, un es paņēmu zīmīti, uzrakstu zīmīti. Vai iespējams aizlūgt par Ines Griguru, ka viņai slikt ar sirdi. Un es dodu tulīt Ašeram, un viņš aiznes jaunākam mācītājiem, tas iedod vecākam mācītājiem. Viņš izlasa, noliek uz katedras, noliek. Un tajā brīdī, kad viņš to izdara, Ines nāk iekšā pa durvīm. Tas jau slavēšana jau beigusies. Es paskatos uz Sanitu, viņa saka, tas nebija joks. Un es priecājos, slavu Dievam, jo Dievs saka savā vārdā. Nu, tur ir rakstīts Dieva vārdā. Pirms mēs kaut ko lūdzam, viņš jau zina, ko mums vajag. Tā situācija. Pēc tam Māris, beidzās slavēšana, Māris, vecākais mācītājs, uzkāpja uz skatuves, paņem to zīmīt. Nu, te ir vajadzība, te vajag, te ir bērnu vajadzība. Vajag aizlūgt par mūsu māsas veselību. Un viņa ceļa rokšē, viņa jau te, un tā tam vajadzētu būt, viņš saka. Un tā tam vajadzētu būt. Un tā ir zīme. Gan priekš mans, gan priekš pāriem tā bija zīme tajā brīdī. Es sapratu to zīmi. Tas bija tāpat, ka tas jau sen atpakaļ, kad, Andrejs te šodien runāja, kad mums bija sludināja mācītājs, man liekas, no Jēkabpils tas bija, un man bija naudiņa līdz, un sieva bija toreiz ar bērniem mājās, un es tur savu to piecīti sagatavojis, man tas piecīts čaukstoši banknotu, un labi. Un viņš runā, un man svētais gars tā izskāra sirdi, ka es paņēmu vēl vienu piecīt, vēl vienu, un beigās es paņēmu visas tās banknotes, kas man bija makā, un es visu noziedēju. Un es aizbraucu mājās pēc dievkalpojuma, un saku, man bija jānopērk pārtika, es saku sievai, tu zini, es visu noziedēju, es atdevu. Viņi noziedēju, tad nekas, labi. Un pagāja 5 minūtes, atvērās durvis, un pa durvīm ienāca cilvēks, un no Anglijas atved mums precīzi 10 reizi vairāk banknošu. Pēc 5 minūtēm Dievs zināja, ka tā notiks, bet viņš gaidīja uz mani. Viņš gaidīja uz manu sirdi, ko es darīšu. Tā bija mācība man, tā bija ļoti vērtīga mācība man, ko es atceros līdz šai baltai dienai, ka Dievam var uzticēties par visiem 100. Par visiem 100. Ja tu ar tīru sirdi, ja tu atsauksies viņa aicinājumam, ar tīru sirdi, nebaidīdamies, protams, mums visiem ir bailes par rītdienu,
Mēs domājam, kas būs rīta, ko es ēdīšu? Dieva vārds saka pretēji, bet viņš man parādīja, viņam var uzticēties. Ja es nebūtu to naudu, viss sadevis Dievam, tāpatās jau tā nauda būtu atnākusi no tās Anglijas, bet nākošajā reizē tā vairāk nebūtu. Dievs parādīja. Slavu Dievam, es to tā atkal atcerējos, ka vienkārši, ja Dievs tev kaut ko saka, nevajag būt, nu tā ir nevīžība. Nu, ja tev ir iespēja iestāties par savu brālu māsu, iestājies. Ja tev ir iespēja, nu uzraksta aizlūgumu par viņu, ja, arī par sevi, jo tu esi dārgs Dieva acīs, ļoti dārgs. Un viņš gaida to, viņš gaida, ka tu nāks pie viņa. Lai viņš varētu tev dot. Slavu Dievam. Slavu Dievam. Es vēl varbūt paaicinātu Anatoliju, viņš arī, tā arī būtu par finansēm, bet varbūt kāds ir arī dziedināšana, kāda saņēmis aizlūgums un piedzīvojis. Jā, tas šodien tieši skanēja par to, ka Dievs bagātīgi atalgo tieši, ka tu dari tos Dieva darbus un ka tu iegūti sevi Dieva namā. Un man ar tā sanāca. Es biju ļoti ilgi tagad noslimojis ar auss iekaisumu. Un es labu laiku nebiju baznīcā un labu, nezināju, kas te noteikās. Un, tā kā es jau kaut cik biju pa pusē dziedināts. Tad es atnācu uz upes virtu un es skatos, nu, cilvēki tur dienā strādā un nu, briesmīgi izskatās tās flīzes, tur tāds nolupušas un kustās. Un tomēr es pats arī tur dienā eju ēst un tā nevar palikt vienaldzīgs par to. Un es tā pie sevis klusumā nodomāju, nu, vat, es varētu to noflīzēt, aiziet pa klusos, sameklēt tās flīzītes un tā nevienam nesakot neko tā pārsteigumu uztaisīt. Protams, Dievs jau redz to mūsu nodomu un nākamā dienā tieši tā, ka es jau visu sagatavoju, es jau paņēmu instruments līdz noliku jau sagatavoju tā pēc darba, man šodien īsā darba diena, es eju un tā es. Un manā darbā ietilpst arī apstaigāt visas telpas, kas pieder mūzikas skolai. Un es staigāju parasta kājām. Es staigāju tagad pa tām ieliņām. Eduards brauc man pretī ar riteni. Viņš aizskrien garām, pat ne man nesasveicinās vai neatpazina, nezinu, savās domās kaut kur. Tas bija pa to mazo ieliņu, tur, kur iet uz tirgu no SEM bankas. Man nāk pretī, tieši pretī nāk cilvēks, paiet garām, es skatos uz ielas mētājās 20 eiro. Domāju, kaut kāds viltojums noteikti, tā kāja tā pasper. Tas pārāk nereāli izskatās, vienkārši 20 eiro cilvēks man nāk pretī, ēģis pabrauc garām un neviens nepamana, viņš stāv te vienkārši. Es tā mierīgi pielūcījos, paceļu, cilvēki vispār iet garām, viņi nemaz nereaģē, ko es vispār tur daru. Cits būtu, ieraudzījis, kāpēc es nepamanīju viņu. Es jau paceļu, pastāvēju, da nē, īsts. Tā, paldies tev, Dievs. Jā, Dievs redz mūsu nodomu. Amen. Un es vēl gribēju pateikt arī, es biju vakar uz to Vislatvijas lūkšana. Tur arī bija tie īpašie pienesumi. Un par cik tuvojās šitas laiks, kad notiks tās zīmes un brīnumi. Un es ticu un ceru, ka mēs nevaram nopirkt pa to naudu, tos zīmes un brīnumus, kas mums ir.
Bet Dievs redz mūsu sirdi un kad Aleksejs, kad viņš runāja par tiem īpašajiem pienesumiem, protams, 1000 es nevarēju atļauties, vai kaut kāds 500 eiro. Tas, bet man ir tā, ka es jau sen tā, ik no katras algas atlieku un krāju priekš mašīnas. Un tieši to summu, man tagad stāv kabatā, es biju dienu iepriekš izņēmis no bankomāta, es domāju, atlikšu viņu, tā kā parasti man tāda aploksnīte ir. Un tagad es tā saprotu, ne, šī tā reize, kad tā nauda jāatstā ir uz altāra, nevis aploksnē. Jo ticībā es ticu, ka Dievs atalgos mani un bet man vairāk tiešām tajā brīdī, tā kā es tam tādu bišķi tā, ka tā derība ar Dievu bija, saka, Dievs, es saku, es tev dodu savu daļu no savas mašīnas topošās. Es saku, bet palīdz lūdzu maniem draugiem, kas atrodas šobrīd Zviedrijā. Es saku, man sāpa sirds par viņiem, es neesmu vienaldzīgs, zinot to, ka viņiem abiem diviem ir vēži, gan Rolandam ir ādas vēzis, gan arī Ulei ir vēzis pa visu ķermeni, kurš izplatās vienkārši šausmīgā ātrumā un pa visiem orgāniem. Un arī es ticu to, kad arī zinot to, kas notiek tagad pasaulē un kādas katastrofas notiek pasaulē. Es teicu, Dievs, es arī lūdzu par to, ka šis upurs arī par to, ka lai tu mūs pasargātu ceļā, lai nekas mūs neapstādinātu, lai nekāda apstākļa neietekmētu to. Lai mēs varētu aizbraukt pie viņiem, jo viens ir tepat lūgt, otrs ir aizbraukt pie viņiem un uzlikt rokas un aizlūgt personīgi. Un es domāju, tas būtu, tas ir tā vērts. Amen. Jā, paldies, Anatolij. Un mēs noteikti arī, es domāju, arī šodien arī šī zīme un brīnuma diena ir. Un mēs lūksim arī par Rolandu. Viņi bija atbraukuši arī šeit pie mums ciemos. Un tad, kad es viņu satikšu Ulla, viņi tik ļoti labi uzņēma, tik mīļi tas bija, ka es pat tā likās, ka mēs satikāmies, ka mēs ļoti sen ar viņu pazīstam būt jau. Tā, un jā, Dievs ir dzīvs, viņš maina mūsu dzīves, tad, kad tiem, kas pie viņa vēršās, nākās ticēt, ka viņš ir un ka viņš atmaksā. Amen! Amen. Pat tad, kad pirms mēs lūdzam, viņš jau zina, kas mums ir vajadzīgs, bet viņš arī aklēja, viņš prasīja, ko tu gribi. Tāpēc mums jābūt skaidri noformulētam savā prātā, ko mēs gribam. Tā kā, piemēram, mēs klausamies Anatolij, mēs saprotam, ka Dievs, es pienes tev upuru par to, par to. Tu redz manas situācijas, manas vajadzības, ka man transportu vajag, ka man tur vēl kaut ko vajag, ka man veselību vajag un vēl. Bet Dievam tas viss ir, bet viņš grib, lai mēs to, lai mūs tas, kas kā mūsu mācītājs saka, no Dievs no augšas, kad skatās, lai mūsu prāts, mūsu mute un mūsu sirds, lai viss būtu uz vienas līnijas un viss būtu saskaņā. Un tad Dievs to redz un viņš atbild un viņš dziedina. Halleluja. Un mēs varbūt varētu šobrīd aizlūgt varbūt par šīm vajadzībām. Mēs esam pienesuši upuru, mēs esam dzirdējuši šo liecības vārdu par Dievu, uzticamību par Dievu, spēku par Dievu, par to, ka Dievu vārds ir jauna āmen, un mēs varam aizlūgt varbūt par vajadzībām, jā. Un ja tev ir, ja tu gribi, lai tev uzliek rokas un aizlūdz par tevī, mēs to varam tagad iznāc tad priekšā šeit, Anatolij, varbūt tās tur arī. Piecelsimies un izstiepsim mūsu rokas. Kungs, mēs tev pateicamies, ka tavs vārds ir uzticams, ka tavu derību ir uzticama, kungs. Tu esi pirmais un tu esi pēdējais. Tu esi tas, kas mūs esi brīnišķīgi radījis. Tu esi devis mūs
mūsu lūpām varu, tāpat kā tā ir tavām lūpām ir vara, kad tu saki un tas notika. Kungs, mēs šodien sakām uz šīm visām šīm vajadzībām, slimībām, atkarībām, visām situācijām mēs sakām, Jēzus Kristus var, lai jūs esat paklausībā Jēzum Kristum, lai visi cilvēki ir dziedināti, kungs, lai atkarības aiziet. Kīrimā šākā turumu sīderamā sāka tērabā šeja. Mēs lūdzam nevis ar savu spēku, nevis ar savu vāru, kungs, bet mums caur svēto garu mēs, svētajā garā mēs sakām, kungs, Jēzus Kristus var, uzlūko šīs vajadzības. Mēs ticam, ka tev ir jau sagatavota atbildi. Mēs ticam, ka ir jau atbildi tev. Ir jau šie orgāni dziedinātie, ir jau šie risinājumi katrai situācijai. Ir jau šī brīvība šiem nomocītajiem, kurus tu vēlēsi palaist brīvībā. Ir šiem atkarīgajiem atbrīvošana Jēzus Kristus vārdā. Halleluja! Halleluja! Tevs, mēs tev pateicamies! Ka nav nekā apslēpta, nekā neiespējama Tev. Lai arī tik, cik mēs esam šodien šeit, mēs šodien vienojamies šajā lūkšanā, vienojamies ticībā. Jēzus Kristus var, lai neviena slimība nevar valdīt par šiem cilvēkiem. Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs pavēlam vēzjiem visiem aiziet, visām šīm šūnām normalizēties, atjaunoties tavu dievišķo spēku Jēzus Kristus vārdā. Kungs, mēs šodien īpaši mēs pieminām Tev, mēs Tu redzi šo Ulu un Rolandu, mūsu draugs, kas ir Zviedrijā, Jēzus Kristus vārā, lai Tev dziedināšana nāk par viņiem. Pieskaries viņus šo savu gara templi, kungs, Jēzus Kristus vārā, lai šis vēzis aiziet, lai nav vietas, lai visas šīs atvērtās durvis, ar kurām šādas slimības ar ienākt Jēzus Kristus vārā, lai viņas aizverās. Kungs, atklājas ar savu svēto garu. Atlaiš tev savu svēto garu, kēnīmā šīkā turubo sīderamā lārabā sākā tērēmā sījā. Kēnīmā sīderēmā šoko tērēmā sīderamā lārabā sējā. Kungs, tu ar mūsu nopūtām šī lūguma paceļās tavu troņu priekšā, kungs, Jēzus Kristus vārdā. Paldies tev, ka tu esi uzticams, ka tavas brīnumi ir lieli, kungs, ka mēs katru dienu piedzīvojam. Mēs sakam šodien dvēseli manā, neaizmirst visu, ko tas kungs tev labu darīs. Kungs, lai slava Tev vairojas par katru lietu, par katru labu lietu, ko Tu mūsu dzīvēs darīsi. Jo Tu kā mīloši Tevs dod tikai labas lietas. Tu dod dziedināšanu, Tu dod veselību, Tu dod maini mūsu prātu, mūsu domas, mūsu raksturu, kungs, Tu veido. Nevienmēr tas ir patīkami, bet, kungs, mēs pieņemam šodien. Mēs pieņemam Tavu pamācību, Tavu svētību, Tavu klātbūtni, Tavu labvēlību, kungs, Jēzu. Halleluja! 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 Un visi Dieva tautas saka, amēn, amēn. Un es tagad gribētu arī aicināt šos brīnumus par brīnumiem stāstīt. Un būs arī nākamā sestdiena, būs tikšanās par saviem brīnumiem stāstīs ir Sergejs bija. Ja? Viņš ir no draudzes, Andreja Kočkina draudzes. Un Andrejs Kočkins ir viens no tiem cilvēkiem, uz kuru skatoties, man gribējās viņu slavēt un pielūkt. Tad, kad es biju tāds puika vēl, mēs braucām uz draudzes, skatījos, es redzēju, ka viņš slavē Dievu. Es teicu, Dievs, es arī gribu Tev dziedāt vienu dienu, bet tajā laikā es tikai sportu nodarbojos. Tā kā, tad, kad Tu skaties savu redzējumu, saka Dievam to, kas ir Tava sirdī, un viņš kaut kādā vienā dienā viņš to piepildīs. Tā kā, nu, mūsu brāļi no draudzes, es, varbūt tās es tulkošu tad, ja? Приветствую вас, церковь. Sveici jūs, draudze. Я нахожусь в таком трепетном состоянии. Es tādā bīgā tādā stāvoklī. Потому что я в первый раз свидетельствую в своем родном городе. Es pirmo reizi liecinu savā dzimtajā pilsētā. Да, вот я и мой брат Андрей, мы Es un mans brālis Andrejs. Да, меня зовут Сергей, и мне 30 лет. Man sauc Sergejs, man 30 gadu. И мы приехали сюда по такому поводу в следующую субботу организовывать собрание. Un mēs esam atbraukuši ar tādu nolūku, lai nākošu sestdienu organizēt tikšanos šeit. Зависимыми и созависимыми людьми. Ar atkarīgajiem un līdzatkarīgajiem cilvēkiem. Немного расскажу о себе. Nedaudz par sevi pastāstīšu. В 2011 году 2011 gadā я уехал из Венспилса. Es aizbraucu no Ventspils. Уехал из Венспилса в реабилитационный центр. Aizbraucu no Ventspils uz rehabilitācijas centru. Под Елгавой.
pie Jelgavas. Я был наркоманом. Es biju narkomāns. И вот последние 5 лет до 26 я сидел на игле. Un pēdējās 5 gadus no 26 es sēdēju uz adatas, kā saka. Мои отношения с родителями были полностью разрушены. Manas attiecības ar vecākiem ir pilnībā sagrautas. Со всей, в общем, моей семьёй. Ar visu manu ģimeni. Мои два старших брата ещё они попали в тюрьму. Mani divi vecākie brāļi, viņi iekļuva vēl cietumā. И в таком в разрушенном состоянии. Un tādā sagrautā stāvoklī. Я уехал отсюда. Es aizbraucu no šejienes. Прошёл реабилитацию. Es izgāju šo rehabilitāciju. И принял решение служить. Un es pieņēmu lēmumu kalpot. Да, и ну, на наши реабилитационные центра, они это продукт церкви Божья семья. Un šie rehabilitācijas centri, tie ir draudzes Dieva ģimene, nu tā kā produkts. Где пастор Андрей Кочкин. Kur mācītājs Andrejs Kočkins ir. Я принял решение служить и остался во всём этом движении. Un es pieņēmu lēmumu kalpot un es paliku šajā kustībā. И, конечно, всё время это мечтал, что когда-то я вернусь в Венспилс. Un es sapņoju par to, ka viendien es atgriezīšos Ventspilī. И начну что-то делать. Un sākšu kaut ko darīt. Для того, чтобы люди, которые сегодня погибают здесь, lai tie cilvēki, kas šodien šeit iet bojā, заимели надежду. Lai viņiem būtu cerība. Поэтому для меня это такое. Tāpēc man tas ir tā трепетное время. Tāds svinīgs brīdis, var teikt. В следующую субботу, nākošu sestdienu, мы хотим приехать командой. Mēs vēlamies atbraukt ar komandu. Мы будем свидетельствовать. Mēs liecināsim. Будем проводить индивидуальные встречи, кому нужно. Noturēsim arī individuālas tikšanās. Будем говорить о реабилитации тому, кому надо реабилитация. Runāsim par rehabilitāciju tiem, kam vajag šo rehabilitāciju. В общем, будем закладывать основания. Citiem vārdiem, ieliksim šos pamatus. Да, ещё хочу сказать, что сегодня здесь со мной также моя супруга Кристина. Ar mani šodien šeit ir arī mana dzīvesbiedra Kristīne. И в прошлом году в сентябре месяце мы женились. Un pagājušā gada septembrī mēs precējāmies. Мы ждём ребёнка. Mums tagad gaidām bērniņu. В этом июле. Jūlijā. И мы вот готовы высвободиться для того, чтобы приехать, вернуться в Венспилс и поднимать реабилитационный центр. Un mēs esam gatavi atgriezties šeit Ventspilī, lai pacelt šo rehabilitācijas centru. И вот мы сейчас делаем такие первые шаги. Un tagad mēs veicam šos pirmos soļus. Знакомимся с людьми. Iepazīstamies ar cilvēkiem. И, в общем, узнаём, как что делать нам. Un mācāmies, ko un kā darīt. Вот, и мы приготовили такие флаеры. Mums ir arī šādi flaieri sagatavoti. Здесь с одной стороны на русском, с другой на латышском. Vienā pusē latviski, vienā krieviski rakstīts. И я хотел вас попросить. Es vēlētos jūs lūgt. Мы можем вам их раздать. Mēs varam jums iedot viņus. И вот, может, где по месту жительства вашего положите в почтовый ящик. Un tur, kur jūs dzīvojat, kaut kur savas dzīves vietas tūmā, jūs varat viņus ielikt kaut kādos pastkastītēs. Или, может быть, вы знаете кого-то, кто в проблеме. Vai jūs zināt, varbūt kādu, kurš ir šādā problēmā? Расскажите, пожалуйста. Izstāstiet, lūdzu. Потому что нам нужна ваша поддержка, нужна ваша помощь. Mums ir vajadzīga jūsu atbalsts un jūsu palīdzība. Вместе мы сможем многое. Un kopā mēs daudz varēsim izdarīt. Вот, в прошлую субботу мы... На прошлую субботу. Pagājušajā sestdienā. Мы спраздновали шестилетие нашего служения. Un mēs svinējām mūsu kalpošanas 6 gadus. У нас было день рождения. Mums bija dzimšanas diena. И на сегодняшний день у нас два реабилитационных центра. Un šodien mums ir divi rehabilitācijas centri. Один под Елгавой. Viens pie Jelgavas. Второй под Jēkabpilsam. Un otru pie Jēkabpils. И адаптационный центр в Риге. Un adaptācijas centrs Rīgā. В самой церкви. Pašā draudzē. Там уже человек, он интегрируется в общество. Un tur cilvēks, viņš jau integrējas sabiedrībā. Ну, определяется по жизни, что он будет делать. Un viņš izvēlās savā dzīvē, ko viņš vēlās turpmāk darīt. Вот, и наше видение, конечно, это распространяться по нашей стране. Un mūsu redzējums, protams, ir paplašināt šo kalpošanu visā mūsu valstī. Также сегодня у нас в Лепае наш филиал нашей церкви. Un tāpat arī Liepājā mūsu draudzes filiāli. И там пастор Володя Ильин.
Un tur ir mācītājs Valodja. Jā. Он выходец из реабилитационного центра нашего. Viņš arī ir nācis caur šo rehabilitācijas centru. Это я немного вам рассказал о том, ну, что какой результат мы имеем на сегодняшний день. Un tas ir nedaudz par to rezultātu, kāds ir uz šodienu. И мы хотим прогрессировать дальше. Mēs vēlamies progresēt un tālāk. Поэтому прошу вас и благодарю за вашу помощь, за вашу отзывчивость. Un tāpēc pateicos arī par jūsu palīdzību un atsaucību. Un собрание будет происходить здесь, в этом же помещении, в этом здании. Un arī šeit uz vietas arī nākamā sestdien notiks šī tikšanās. В 3 часа дня. 3:00 pa dienu. Спасибо. Paldies. Спасибо, Сергей. Un jā, tātad īsumā informācija, tātad mums ir arī ir tātad šie flyeri. Mēs varam sarunāt, mēs sarunāsim. Kurš varbūt tās varētu paņemt un aiznest kaut kur, kur jūs zināt, kur cilvēkiem tiešām viņi ir problēmā vai cilvēkiem bērni vai radi ir atkarīgi, līdzatkarīgi, tad jūs varat arī paņemt šo, šis ir pavisam skaists flyers un šeit ir latviski un krieviski, un tātad 23. Maijā, 2015. Un mums arī ir, Kati ir sagatavojusi nelielu tādu lāpiņu, ko tu var paņemt, ielikt sev kabatā vai maciņā, lai tu zini, kas notiksies maijā un jūnijā šeit Ventspilī. Tātad tuvākais ir šī tikšanās, un būs tātad komanda, būs liecības, būs tikšanās un konsultācijas, un tātad šie visi cilvēki, kuri varētu būt saistīti ar kaut kādām atkarības problēmām, vai tu pats esi, vai tev kādi tuvinieki, tad tu var droši nākt šeit un dzirdēt, ka ir izeja, ir iespēja mainīties, ir iespēja kaut kā savādāk dzīvot. Un tas būs tātad nākamas sestdien, ja? 23. Jūnijas, 2015. Un otrā pusē ir šeit tātad tālāki pasākumi pēc tam jau jūnijā, starptautiskā misionāra konference, mūsu draugi, kas no ASV brauc Mērī ar komandu, un šogad būs viņi tātad no ASV, no Houstonas, Mērī Stanley, Evelīna Owens, Mērī un Evelīna jūs zinat, un pagājušajā gadā jūs arī noteikti atcerieties šo jauko vīru, kas nevis bija sirmiem matiem, bet tas, kurš gandrīz bez matiem bija, tas Wesleys, ja? Un viņi tātad šogad viņi trīs būs, un šeit ir arī programmas jau pa datumiem salikts, tātad un pa laikiem, kad būs semināri, un tas ir tātad 23. 24. Jūnijas. Es ticu, ka Dievs visu kārtu var nodomu, tā kā mēs zinām, ko kādus svētkus svin mūsu zemē 23. 24. Jūnijā, es ticu, ka daudz sētīgāk ir būt Dievu namā, dzirdēt Dievu vārdu un pieaugt garīgi un būt šais aizlūkšanās un Dievu klātbūtnē. Tad 23. 11. Ir paredzēts sākums un nu, pat līdz 11. Vakarā te paredzēta programma. Tā kā, tie, kas gribēs, varēs arī, vai es domāju, arī uz nakts lūkšanu palikt līdz rītam, kas grib rīt sagaidīt. Un nākamajā dienā 11. Turpināsies arī seminārs, dievkalpojumi, individuāls aizlūkšanas. Un, ja kaut kādi jautājumi, ja tu vari padot šo informāciju tālāk. Un pats arī gatavoties atzīmēt kalendārā, ka būs šāda konference. Un es esmu pārliecināts, ka katru reizi, kad viņi ir braukuši, kalpojuši, tas ir bijis par svētību, un es domāju, ka arī šogad nebūs savādāk, jo viņi īpaši lūdz un gavē un gatavojas šim laikam, kad viņi brauc uz šo kalpošanu šeit Latvijā. Un viņi kalpos šogad arī ne tikai šeit Ventspilī, bet kalpos arī Rīgā, un tāpēc arī mums šeit ir tā kā, nu, tāds divas dienas intensīvas. Nu tā, slavu Dievam par šo dienu. Es tev paaicināšu.
Un vēl tātad neliela informācija. Tātad atceramies, nākošu sestdienu puiši būs ar komandu. Un šos par flyeriem mēs varbūt varam pēc tam sarunāt, kam ir tur paņemt kaut kādu daļu savā treptelpā vai saviem tuviniekiem kaut kur tūmā tu var izdalīt, iedot to. Un turpinājumā tātad Kate vēl pastāstīs par jaunumiem, kādiem vēl. Sveiki! Vēl es gribētu pateikt informāciju par žēlastības darbu. Un varbūt jūs jau esat dzirdējuši, ka Latvijā ir atsākusies Eiropaku dalīšana. Un jūs arī varat padot ziņas tiem, kam, ja jums pašiem ir vai arī jūsu paziņām, kaimiņiem ar tāpatās ir, kāds ja ir trūcīgā status, tad arī šajā vietā, otrdienās, ceturtdienās un sestdienās ir iespējams saņemt šīs Eiropakas. Tā tāda nedaudz atkāp no tā, ko mēs daram biedrībā. Un arī, ja jums ir informācija, tad tur pie zups virtu uz lodziņa ir, kā viņas var saņemt par laikiem. Paldies, Katei. Tātad Eiropakas dāvanas. Un tad, kad Sergejs, viņš stāstīja par sevīm, es vienkārši atcerējos. Tu atceries, ka mēs lasījām, kad dziedināja šo Pētera Sīmaņa sievas māti. Ko viņi izdarīja? Viņi saņēma dziedināšanu, ko viņi darīja? Viņi tūlīt kalpoja. Un es tā, klausoties Sergeja sacīja, nu, kaut kā pamanīja, ka viņš arī, viņš ir saņēmis pārmaiņas, saņēmis Dievu svētību savā dzīvē, un viņš pieņēmis lēmumu turpināt un kalpot un būt par šo gaismu šai pasaulē. Tā kā, lai Dievs mūs svētī, es ticu, ka šodien Dievs ir Ja mēs pat neesam izjutuši, bet Dievs ir uzticams savam vārdam. Mēs esam atvēruši debesis, mēs esam lūguši, mēs esam slavējuši viņi, un Dievs redz mūsu vajadzības un visas situācijas, un viņš daudz vairāk nekā mēs ceram un domājam ir sagatavojies tiem, kas viņu mīl. Amen! Amen! Un mēs tagad droši vien, kur mazie, kaut kur liekas dziedāt, mēs paši varbūt tās šodien. Pateiksimies Dievam un par ēdienu, un pēc tam būs dievkalpojuma otrā daļa, vēl varam parunāties. Un tātad atcerieties.